Pulkstenis ir 9 vakarā un laiks doties gulēt. Brālītis un māsa jau čuč saldā miegā. Māmiņa ir pārliecināta, ka bērni zobus ir kārtīgi iztīrījuši, un nekas viņiem netraucēs sapņot jaukus sapņus. Māsa smaida, redzot sapni, kā māmiņa māca viņai tīrīt zobiņus. Viņai patīk, ka ir veseli, tīri un balti zobi. Māsa sapņo par dziedāšanu, jo vēlas kļūt par dziedātāju. Viņa rūpīgi tīra zobus, lai smaids būtu žilbinoši balts. Bet, brālītis neiztīrīja zobiņus un tagad redz sliktu sapni. Vai? Kas tad tas? Tas taču ir nejaukais zobgrauzis urķis. Brrr! Tam garšo ēdienu atliekas, kas palikušas uz zobiņiem un zobu spraugās. Viņš nāk sabojāt zobus. Zobiņš baltiņš trīc un dreb. Vai kāds te gards kumociņš ļauni priecājas urķis? Zobgrauzi urķi, tu mani nesabojāsi? Baltiņš nodomā un mūk prom. Zobiņ, turies, es tevi izglābšu, sauc kāda draudzīga balss. Paldies, pateicas Baltiņš un vēlas zināt, kas ir viņa glābēja. Esmu zobiņu labākā draudzene Čaklīte, jautri nosaka zobu suka. Čaklīt, vai vari palīdzēt arī pārējiem zobiņiem, jautā Baltiņš. Neuztraucies, zobiņ, zobgrauzis urķis baidās no zobu sukas, zobu pastas un zobu diega. Skaties un mācies, kā pareizi jātīra zobi. Atceries, zobiņus tīri no rīta un vakarā pēc ēšanas. Zobu birstei uzspied mazliet zobu pastas, tad rūpīgi tīri tos no visām pusēm 2 līdz 3 minūtes. Notīri arī mēli. Vakarā pēc tīrīšanas izdiego zobus un tad izskalo tos. Pēc zobiņu tīrīšanas lūdzu, neko neēd un nedzer. Ja tev slāpst, padzeries tīru ūdeni. Zobārsts un zobu higēnists ir zobiņu draugi un arī cīnās ar zobgrauzi urķi. Zobiņi ir jāpārbauda vismaz 1 reizi gadā. Paldies, Čaklīti, sirsnīgi nosaka Baltiņš. Tagad es esmu tik stiprs, ka tikšu galā ar zobgrauzi urķi. Atā! Redz, kā var notikt, ja noslinko un kārtīgi neiztīra zobiņus. Pamostoties nodomā brālītis un steidzas iztīrīt zobus. Brālītis tagad saprot, cik svarīgi ir katru dienu no rīta un vakarā pareizi tīrīt zobiņus. Arī tētis priecājas.